Simfonieta Rīga aicina uz koncertu 11. jūlijā Rundāls pils Baltajā zālē 18:00 vakarā. Šis koncerts būs itāļu violnieka Giuliano Carmignolas vadībā. Viņš spēlēs solo. Viņa vadībā mēs atskaņosim 4 izcilu komponistu mūziku. Vivaldī koncerts obojai un violai solo ar orķestri. Obojas solo spēlēs Egils Upatnieks. Es domāju, ka Vivaldī mūzika komentārs neprastā ir vislabākais, ko mēs zinām no itāļu mūzikas. Vēl mūsu programmā būs Karla Filipa Emanuela Bachā koncerts violei, kas gan ir patiesībā pārlikums no klavesīna un vislabāk zināms kā flautas koncerts. Tā ir jau mazliet sarežģītāka mūzika, varētu teikt romantisma, tāds prieksvēstnesis ar sarežģītākām harmonijām. Vēl šī programmā varbūt mazāk zināms ir Hasses simfonija. Hasse bija vācu komponists, kurš nodzīvo ļoti garu, bagātu mūžu, sakomponēja ārkārtīgi daudz mūzikas, arī dzeno operu mūziku, un līdz ar to viņa mūzika ir ļoti, ļoti itāliska un atbilstoša mūsu atskaņojuma vadītājiem. Un kā pēdējo es varētu minēt ļoti labi zināmo, arī komentārs nevienam neprasošo komponistu Wolfgang Amadeja Mocerta, pirmais violas koncerts, kas ir ļoti gaiša, dzīvespriecīga mūzika. Aicinu visus uz atjaunoto Rundāles pili, kur Simfonieta Rīga uzstāsies kopā ar fantastiski spožo itāļu violnieku Giuliano Carmignola.